Ok, praktiskais padoms šodien ir par laimu. Redzi, laimas super foršs augus, ļoti līdzīgs citronam. Īstenībā mēs runāsim, vai tas būtu citrons, vai tas būtu laimas, bet īstenībā beigās mums būs kas? Laimīgs pazākums, vai ne? Ok, ko mēs darām? Laimas ir tā, ka viņš dusiņ, ja viņš ir dusiņ ciets, ja, ko mēs varam darīt? Mēs varam viņu nedaudz sarulēt, pirms mēs viņu sasulosim. Viņi nēda, teiksim, varētu viņu ēst tā kā apelsīm, bet mēs viņu lietojam vairāk, es viņu vismaz lietoju vairāk mēcēs, ja, sulās, visādās foršās lietās, ka vajag drusiņ, teiksim, atdzīvināt kaut ko. Ja. Protams, mēs varam lietot, nopiekt tādu smuku aprātiņu, šitāds te, mēs varam smuki mizot un lietot miziņu kaut kur, forša konditorijā, kaut kādās dzērienās, kaut kādos ēdienās, arī uz gaļu, teiksim, marinādēs, mēs varam lietot to miziņu, tas ir viens, ja? Pazīst, cik smuki sanāk, garšīgi. Un labi, to pašu var darīt ar citronu. Tad, vēl ko mēs varam darīt, mēs viņu varam sulot. Viens ir paņemt normālo aprātiņu, tādu šitā te sulspied, un izspiest suliņus, un šitais ir tāds forši, viņam vēl ir, kur noķer viss sēklas un tā tālāk, un mēs izspiežam laimu sulu. Vēl kā es daru bieži, ka man nav tāds sulspied, es paņemu karotīt, un paņemu rokā un daru šitā te, un es parasti, spiež to suliņu ar tīrām rokām uz augšu, lai sēklas nekrīt ārā, ja? Es vienkārši šitā te sulo un tā forši. Galvenais, ka ir tīrs rociņas, ja? Re, kur suli ir. Tagad nākamais praktiskais padoms kopā ar šo visu, ir tāda štele, ko darīt ar to miziņu. Bieži, kad strādā virtuvē, vismaz, kad es strādā virtuvē, es lietotu daudz rokas visādās lietās. Pie ķiplokiem, pie gaļām, pie vispārējais tās rokas, zivīm, sāk os un tā tālāk. Var nomazgāt ar ziepiem, bet man patīk forši paņemt laimi šitā te miziņu, tas, kas ir viss izspies, viss, un tad nomazgāt rokas un baigi forši smaržo. Tagad ar salvatīt, vai zem izlietnes, un rokas ir atkal svaigas uz visu dienu. Bravisti!